Re! Viss ēters ir te! Biedrība Tavi draugi šā gada laikā īpaši palīdz Ukrainas bēgļiem arī ar solidaritāti un atbalstu simbolizējušiem priekšmetiem ar īpašu dizainu. Un tāda ir arī sadraudzības nozīmīte, kas bijusi pat visu triju Baltijas prezidentu redzeslokā. Biedrības Tavi draugi misija ir sniegt palīdzību tiem, kam tā ir visvairāk nepieciešama. Šobrīd daudz tiek palīdzēts kara bēgļiem no Ukrainas. Kā stāsta ukrainiete Iriša, kur ir biedrības koordinātore, sākumā bija viena neliela garāža, taču ziedojuma vākšanai kāds labēls piedāvājis pat veselu angāru. Šeit bija viss tukšs, un viņi nezināja, ko ar to darīt. Ko mēs darīsim ar tik milzīgo platumu? Vakarā šis angārs bija jau līdz griestiem pilns, jo sanesa tik daudz ziedojumus. Drīz vien saziedotajām pamatlietām, kā apģērbam, pārtikai, higiēnas piedrumiem, nāca klāt arī dažādas dizaina lietas, ko izgatavo arī ukraiņi, kuri darbojušies te kā brīvprātīgiem. Viņi gan riskējuši un jau atgriezušies dzimtenē, bet savas radītās lietas sūta uz Latviju, kā piemēram šīs nozīmītes, kuras sūta no Kijivas, vai šie teikrekli, kuri nāk no Odesas. Biedrības veikaliņā to visu iemaina pret ziedojumiem Ukrainas atbalstam. Es kā ukrainiete atradu Ukrainā ražotus interesantas lietas, tekreklus, piespraudītis, kas varētu derēt. Un tie, kas atbalsta Ukrainu, var viņus iegādāties, tā kā dabūt pret ziedojumiem. Viens no veiksmes stāstiem ir kāda piesprauda. Biedrība rīkojas zīmēm skiču konkursu tēkreklu apdrukai. Taču viena skice iepatikusies tik ļoti, ka no tās tapa sadraudzības piesprauda. Šeit ir mūsu pirmā nozīmīte, ko mēs uzražojam. Un viņa mums pabeidzas, mēs sapratām, ka mēs gribam kaut ko vairāk īpašāku, kā lai pateikt. Un šī ir tā piespraudīte, ko mums... Kāda mums ražojas tagad? Pamanot biedrības konkursu, salaspiliete Evija, kura arī iepriekš ar ģimeni atbalstījusi Ukrainā notiekošajā karā cietušos, iesniedza savu zīmējumu skici un biedrība šo maketu arī atzinīgi novērtēja, uzsākot šīs piespraudes ražošanu. Doma tāda, ka Latvija sniedz palīdzīgu roku Ukrainai, bet rokas spiediens nevis klasiskais, kas ir kā vairāk kā cieņas un lietišķuma, izpausme, bet tāds brālīgais rokas spiediens, kas simbolizē sirsnīgu draudzību, atbalstu un milzīgu cieņu. Kā biedrībā atzīst, tad jau tagad manāms, ka ir pieprasījums pēc šīs nozīmītes. Bez tam biedrības rīkotajā ierakuma sveču liešanas pasākumā visu triju Baltijas valstu prezidenti šīs nozīmītes piesprauda pie sava apģērba, tādējādi paužot atzinību šim valstu sadraudzības simbolam. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.